Čau visiem un sveiciens jums manā kanālā! Es jau iepriekš esmu jums parādījusi vairākas receptes, kā pagatavot veselīgas un vegāniskas siera kūkas, bet šodien es jums parādīšu, kā pagatavot vegānisku mango siera kūku, kas būs ne tikai garšīga, bet arī ļoti vienkārši pagatavojama. Vispirms sāksim ar kūkas pamatnes pagatavošanu. Lai to pagatavot, tev būs nepieciešams 180 gramu žāvētas aprikozes. Tu tās, protams, var aizstāt arī ar datelēm, bet es šoreiz vēlējos nedaudz pamainīt gan krāsu, gan garšu. Kā arī tev būs nepieciešams 150 gramu mandeļmīla. Liec abas sastāvdaļas virtuves kombainos un blenderē līdz masa ir kļuvusi vienmērīga un lipīga. Klāj to kūkas formā, kas ir apmēram 20 cm diametra, izlīdzina vienmērīgā kārtā un stingri nospied ar pirkstiem. Un nu ķersimies klāt un pagatavosim kūkas pildījumu. Tam tev būs nepieciešama 2 liela mango, kur, protams, būs nomizot un sagriezt gabaliņos. 200 gramu indijas riekst, kas uz nakti ir izmērcēta ūdenī. 200 ml kokosriekst piens no bundžas, 50 ml kļavu sīrups, bet ja vēlies, tu to var neizmantot, jo mango jau šā vai tā ir diezgan salts. Sula no viena citrona, citrona miziņa un 3,5 teikarots agāra pulvers. Liec visas sastāvdaļas, izņemot agāru pulveru blenderī, un blenderē līdz es iegūs vienmērīgu krēmīgu masu. Atdal apmēram 300 ml no sagatavotā pildījuma un iemaist tajā agāru pulveru. Lai padarītu masu nedaudz šķidrāku, pievienot tajā apmēram 100 ml ūdens. Izmaist, lai viss būtu vienmērīgi sajaucies un lej to katliņā. Liec uz lēnas uguns un paralēli maisot pavāri pāris minūtes. Tas ļaus agāram aktivizēties, lai tas vēlāk varētu pildīt savu funkciju un ļaut kūkai palikt stingrai. Liec novārīto masu blenderī kopā ar pildījumu un pablenderē vēl pāris minūtes, līdz tas ir vienmērīgi sajaucies. Masa diezgan ātri sāks kļūt stingra, tāpēc centies darboties pēc iespējas ātrāk. Lej pildījumu kūkas formā uz pamatnes un izlīdzina vienmērīgā kārtā. Ļauj tam pastāvēt kūkas formā apmēram 1 stundu, līdz tas ir kļūs pavisam stingrs. Un nu ķeries klāt kūkas dekorēšanai. Tu to var dekorēt ar augļiem un nogām pēc izvēles, un es šoreiz esmu izvēlējusies mango gabaliņus un kazenes. Ņem kūku ārā no formas, griez to gabaliņos, un tā ir gatava pasniegšanai. Lūk arī mūsu vegāniskā un veselīgā mango siera kūka. Es ļoti ceru, ka tev patika šī recepte, un tu to vēlēsies izmēģināt arī pats. Es salikšu visas receptes detaļas zemāk zem šī video kā vienmēr. Spied like, un ja neesi vēl paspējis, lūdzu abonoj manu kanālu un tiksimies vēlāk. Atā!